Re, viss ēters ir te! Satraukumu un neizpratni iedzīvotājus radījusi uzņēmuma Latvijas gāzes sāktā kampaņa, mudinot iedzīvotājus no izlīdzinātā maksājuma pāriet uz ikmēnešu norēķinu par faktiski patērēto dabas gāzi. Ministra kabinets septembra sākumā ļāva uzņēmumam veikt šādas pārmaiņas, bet iedzīvotāji ir neizpratnē, kura no šīm metodēm ir izdevīgāka. Un galvenais, kā šīs izmaiņas ietekmēs solīto valsts atbalstu. Vairākums Latvijas gāzes klientu jau ir saņēmuši paziņojumu, kurā uzņēmums informē, ka turpmāk rēķini tiks izrakstīti nevis pēc izlīdzinātā maksājuma, bet gan par faktiski patērēto dabas gāzi. Ekonomikas ministrija mierina valsts atbalsta apmēru tas neietekmēs. Atbalsts tiks piemērots pilnīgi visiem šiem lietotājiem, neatkarīgi no tā, kādu maksāšanas veidu viņi ir vienojušies ar tirgotāju. Gan tiem, kas maksā par faktisko patēriņu, saņemot ikmēneša rēķinu, gan arī tiem, kas maksā izlīdzināto maksājumu, šis atbalsts tiks ierēķināts un iedzīvotāji viņu saņems. Varbūt būs drusku atšķirās tā forma, kurā brīdī saņem iedzīvotāji. Proti tie lietotāji, kuri izlems katru mēnesi maksāt par faktisko patēriņu atbalstu, saņems reizē ar ikmēneša rēķinu. Savukārt izlīdzinātā maksājuma klienta ziemā maksās mazāk nekā reāli patērēs, un viņi valsts piešķirto atbalstu saņems tikai nākamā gada aprīlī reizē ar gada noslēguma pārskatu. Ja saistītais lietotājs tomēr vēlēsies saglabāt izlīdzinātā maksājuma norēķinu metodi, ir jāaizpilda pieteikums uzņēmuma lapā lg.lv vai jāsazinās ar Latvijas gāzes klientu. Servisu pa ekrānā redzamo tālruni.